Nu, ko, mīļie draugi, prieks jūs visus redzēt. Šī vakara tēze uzrakstīta ļoti teoloģiski klasiskā valodā, ļoti klasiskā formulējumā. Pestīšana ir atbrīvošana no mūžīgās nāves ellē un mūžīgās dzīvības iemantošana debesī. Uzrakstījuši šo tēzi tik klasiskā formulējumā, mēs vienlaikus arī saprotam, ka tā ir pilna ar ļoti dažādiem priekšstatiem un varbūt pat zināmiem stereotipiem, kas ir jāpaskaidro, kas mūsdienās vairs nav gluži pašsaprotami, un mēs šajā vakarā mēģināsim šajā tēzē tad iedziļināties un saprast, ko šis lielais koncepts, šī ideja, šī doma par pestīšanu nozīmē. Indulis mums pastāstīs un parādīs, kā laika gaitā ir mainījušies cilvēku, piedodiet par šo svešvārdu, metafiziskie priekšstati, jeb tādi fundamentāli pamat priekšstati par realitāti. Kā tie ir mainījušies no vecās derības, starpderību periodā un jaunās derības laikā, to svarīgi ir pamanīt, lai mēs labāk saprastu, ko Jēzus mēģina pateikt saviem klausītājiem tajā laikā. Es savukārt pastāstīšu un mēģināšu parādīt, ka vecajā derībā priekšstati par pestīšanu ir ļoti konkrēti, saistās ar ļoti konkrētiem, atkal tādiem fundamentāliem notikumiem vecās derības tautas vēsturē, un mēģināsim saprast, kā tie varētu attiekties uz mums šodien. Un Linards savukārt pastāstīs par to, kāda loma pestīšanā šajā visā lielajā notikumā ir Jēzus dzīvei un kā tas viss beigās attiecās uz mums šodien. Apmēram tā, ja? Es ceru, ka korekti pastāstīju. Nu, tad jau viņi paši piekoriģē šo visu. Jā, mīļie draugi, kolēģis teica, ka es stāstīšot par metafiziskajiem procesiem un priekšstatu maiņu, es nebūšu tik plašs. Tas tiešām ir milzīgs temats, bet taisnība ir viena, ka to jau it kā visi mēs zinām, bet nevienmēr mēs pietiekam to novērtējam, ka vienu un to pašu vārdu vai jēdzienu nozīme gadu un gadsimtu gaitā mēdz mainīties. Kamēr mēs tos vārdus lietojam, mums liekas, nu, mēs zinām, kā mēs viņus lietojam. Bet dažkārt, ja mēs paskatāmies tādā garākā laika posmā, mēs esam pārsteigti, ka tas pats vārds varbūt pirms 100 gadiem tika lietots ar pavisam citiem akcentiem un varbūt pat ļoti atšķirīgā veidā. Un efekts no šī procesa, proti, ka cilvēku kaut kāda izpratne par pasauli un vārdu lietojums laika gaitā mēdz mainīties, tas efekts ir ļoti nozīmīgs, ir īpaši tad, kad mēs runājam par, piemēram, teoloģijas jautājumiem, kā mēs to darām šajos vakaros, jo tas nozīmē vienu svarīgu lietu. Cilvēki var uzticīgi pieturēties pie viena un tā paša, pieņemsim, pietiekami sen uzrakstīta teksta, kur it kā melns uz balta ir vārdi savirknēti, un mēs tagad tā kā viņus lasam un mēģinam saprast, bet izrādās, ka vienu un to pašu tekstu cilvēki dažādās paaudzēs dzird, uztver, pie tam ļoti dabiskā veidā uztver, visnotaļ atšķirīgā veidā. Un kā jau kolēģis Kaspars to pieminēja, šī vakara tēmas sakarā man ir vienkārši jāieskicē, manuprāt, ļoti svarīga tāda attīstības vēsture, bez kuras zināšanas vai ieraudzīšanas mums var rasties ļoti būtiski pārpratumi tajā, kā mēs lasam
gan jaunās derības tekstus, gan vēlāk, piemēram, senbaznīcas tekstus vai vispār, kā mēs sakam, klasiskās teoloģijas tekstus, kuros mēs tātad atrodam šos ļoti, jā, jautājums, vai ļoti pašsaprotamos, ļoti sen zināmos vārdus, piemēram, mūžīgā dzīvība, vai elle, vai debesis, vai beigās tā pati pestīšana, par ko mēs šodien runājam. Tā lietas būtība ir tajā, ka nedomāsim, ka visi cilvēki visos laikmetos, visos brīžos, izdzirdēdami vārdu elle, ar to saprot vienu un to pašu, vai izdzirdēdami vārdu debesis vai mūžīgā dzīvība, ar to saprot vienu un to pašu. Un es, kā jau teicu, nepretendēšu tagad izsmelt visu ideju vēsturi, bet gribu tātad pastāstīt, ko arī Kaspars jau faktiski pieminēja. Ka tad, kad mēs lasam Bībeli, jūs zināt, Bībeli sastāv rupi sakot no divām daļām, vecās un jaunās derības. Vecā derība viss, kas rakstīts pirms Kristus, jaunā derība viss, kas rakstīts pēc viņa vai par viņu. Bet tad, kad mēs lasam šos divus lielos Bībeles tekstus vai tekstu apkopojumus, veco un jauno derību, mūsu apziņā var rasties tāda diezgan skaidra schēma. Proti, ja šeit man ir vecā derība un šeit man ir jaunā derība, tad normālos apstākļos cilvēku apziņā šie divi teksti veido tādu ļoti skaidru virzību. Un proti, rodas sajūta, un kā kolēģis Kaspars arī to droši vien vairāk paskaidros, tad, kad jūs lasat veco derību, jo rodas skaidra sajūta, ka viss, kas tajā notiek, ir absolūti cieši saistīts ar šo pasauli, kuru mēs pazīstam, kurā mēs dzīvojam. Vecajā derībā jūs tikai vietām un tikai garām ejot atradīsiet dažas norādes, par to, kas varētu notikt ar cilvēku pēc nāves, ļoti maz tam tiek pievērsta uzmanība. Visa dzīve notiek šeit un tagad. Lielākā svētība ir tas, ka tu vari nodzīvot, nezinu, piepildītu, varbūt arī garu, bet ne obligāti garu, bet piepildītu dzīvi. Lielākais sots ir, ja kāds aiziet, ja kāds nevar šo dzīvi piedzīvot. Svētība gandrīz vienmēr ir saistīta ar tādu labklājību, tā ir saistīta ar to, ka, piemēram, Dieva tautai tiek apsolīts, ka viņai būs viņas zeme, kurā viņa varēs dzīvot un attīstīties. Nu, vārds sakot, ko es gribu ļoti bērni, tieši tā. Respektīvi, es gribu sacīt, ka vecā derība mums izklausās ļoti, ļoti šaipusīga, kas jau, kā mēs runājām pirmajā tikšanās reizē šajās lekcijās, viņa, tas parādās jau pie pasaules radīšanas apraksta, kur tad, kad jūs lasat pirmās Bībeles lapas puses, debesis un zeme tiek radīta, jā, bet tā debesis un zeme izklausās pēc tā, ko mēs redzam ikdienā. Tur netiek nekas teikts ne par eņģeļiem, ne par kaut kādām tur nesaprotamām tālām lietām. Ir šī realitāte. Un tad mēs burtiski pāršķiram pēdējo vecās derības lapas puses, ja mēs tā secīgi gribētu viņu lasīt. Un mēs pēkšņi nonākam jaunajā derībā. Un jaunajā derībā tā ir tā pirmā lieta, ko cilvēks normālos apstākļos pamana, ir, ka jaunā derība, to pašu pestīšanu, to pašu, teiksim, dievišķo darbību, jau attiecina nevairs uz to, ka mēs iemantosim zemi, nezinu, tur tagadējās Izraēlas teritorijā, pie Galilejas ezera, ka tā ir mūsu cerība, ka ja mēs izpildīsim Dievu prasības, tad mēs varēsim tur dzīvot. Bet šķiet, ka visi šie vecās derības vārdi un termini tiek pārnesti, pārtulkoti tajā garīgajā pasaulē vai garīgajā sfērā. Ja vecā derība ir konkrēta, šaipusīga, vēsturiska, visi Dieva darbi ir šeit, tad lasot jauno derību, piemēram, tādu grāmatu kā Jāņa atklāsmes grāmata, vai nekas ir tā kā jaunās derības, tas gals, tas pēdējais punkts, tad liekas, nu tur vispār viss notikumi norisinās kaut kādā pavisam citā realitātē nākotnes sfērā. Un tas ir kā cilvēki lasa.
Tātad vecā derība bija konkrēta, jaunā derība to visu pacēla vienā tādā simboliski citā līmenī. Jēzus mūs glābja nevis no Ēģiptes verdzības, bet no grēka verdzības. Viņš mūs izved nevis no vergu nama, bet no velna ķetnām. Un mūžīgā dzīvība, tas lielā mērā ir kaut kas, kas ir citā pasaulē. Varbūt tad, kad mēs būsim jau šo dzīvi nodzīvojuši. Bet tas, kas mums bieži pietrūkst, mums pietrūkst sapratnes un zināšanas par to, ko arī mans kolēģis jau paspēja pieminēt, ka īstenībā starp veco un jauno derību, arī tīri tekstuālā ziņā, ir apmēram 400, gandrīz, ja nemaldos, gadu periods. Un tas ir tas laiks, ko teoloģijā mēdz dēvēt par šo starp derību laikmetu. Un tas ir laiks, kurā jūdaisms saskārās, ļoti spēcīgi saskārās ar apkārtējo kultūru, konkrēti grieķu, vēlāk arī romiešu, kultūras domāšanu, filozofiju, pasaules redzējumu. Un šajā grieķu domāšanā, kā jau arī to pieminējām pirmajā reizē, ļoti dominējošu, izteiktu centrālu vietu ieņēma tā saucamais platonisms. Platons, protams, vienkārši to noformulēja, bet īstenībā tā domāšana bija viscaur ļoti raksturīga antīkajai pasaulē, antīkajiem skatījumam uz dzīvi. Un tā ideja bija, atceraties, ka realitāte ir ļoti skaidri sadalīta divos līmeņos, ir lietu pasaule, fiziskā, taustāmā, rupjā, bet vienlaikus arī ļoti pārijošā pasaule. Un tad ir tāds cits realitātes līmenis, kas ir tā garīgā, tā ideju pasaule. Ja šeit mājo konkrēti priekšmeti, tad tur mājo viņu idejas, viņu apveidi, viņu ideālās formas. Un šī pasaule līdz ar to ir pārējoša un smaga un kaut kādā ziņā pilna ar kļūdām. Idejas pasaule, ideju pasaule ir perfekta. Ideju pasaule ir vienīgā, kura ir pa īstam mūžīga, pa īstam apveltīta ar patiesu eksistenci. Un redziet, tas, ko mēs daudz nezinām, ir ebreju domāšana, kas nozīmē arī mūsu domāšana, jo mēs stāvam uz jūdaismu pleciem, kā kristieši. Ebreju domāšana, kā kolēģis to droši vien vēl pastāstīs, bija šī ļoti konkrētā domāšana. Viņus neinteresēja Dieva svētība, kas ir abstrakta, ko tu nevari sajust. Tu tagad kaut ko dari, bet tu vienalga neko nejūti, ka Dievs tev palīdzētu, tad, kad tu nomirsi, tad iespējams kaut kur citur, neviens nezin kā, tur būs labāk. Ebreji tādā ziņā bija ļoti konkrēti. Vai nu tā palīdzība ir reāla, vai nu viņas kaut kādā ziņā šobrīd vismaz mums nav. Un viņi bija ieinteresēti tajā, ka Dievs darbojas šajā pasaulē šeit, konkrēti, kur mēs esam. Bet šajā periodā, kas sākās ar dažādām īstenībā lielām kataklizmām atkal ebreju tautas vēsturē, kur viņi piedzīvoja militārs, tādas sakāves, kur tātad viņi tiek atkal kārtējo reizi iekaroti, nevairs no babiloniešiem, bet nu jau no grieķiem, vēlāk no romiešiem. Ebreju domātāji saskārās ar šo lielo jautājumu. Kā mums savienot šos Dieva apsolījumus, kas ir doti sentēviem, par to, ka Dievs svētīs mūs, Dievs mūs pasargās, viņš tur iestāsies pret mūsu ienaidniekiem, viņš dos mums svēto zemi, tur no tās jūras līdz tai jūrai, no tās vietas līdz tai vietai, tā ir tā zeme, kas uz mūžīgiem laikiem mums ir dota. Kā mums šos vārdus saprast, kas tad, kad viņi ir pateikti, tā kā viņi ir pateikti, ir saprotam ļoti tiešā šai pasaulē piederīgā veidā, ja vienlaikus mēs redzam, ka neskaitāmi ticīgi cilvēki mirst, šo netaisno varu vajāšanu rezultātā, okupācijas rezultātā, tā arī nepiedzīvojuši šo svētību, šo izdošanos, vismaz tādā ļoti redzamā veidā. Ja? Ir viens jauns cilvēks, kurš cīnīdamies par savu ticību vai gluži vienkārši būdams uzticīgs savai ticībai, tiek vienkārši nogalināts.
Kā pie viņa izpildās tas, ko Dievs ir sacījis Abrahamam, es tevi svētīšu un svētīšu tavus pēcnācējus un būšu ar tevi un nepametīšu un došu tev ilgu dzīvi. Kā tas piepildās? Un redziet, grieķi ar šo domāšanu, ka ir divas realitātes, likās brīnišķīgs risinājums. Īstenībā stāsti par to, ka jā, šajā tehniski piezemētajā pasaulē viņi gūst sakāvi, viņi tur cieši, viņi aiziet bojā. Bet ir taču vēl tā cita pasaule. Un ka šie vārdi par Dievu valstību un laikmetu, kurā valdīs miers un sakārtotība, ka tas attiecās ne jau uz šo realitāti, bet uz to citu realitāti. Pēc nāves, tad, kad šī realitāte būs beigusies tajā citā pasaulē, tur viņi dabūs kompensāciju. Tur viņi dabūs to, kas viņiem šeit nebija. Un es vēršu jūs uzmanību, cik tas ir ļoti saprotami. Un cik ļoti bieži arī mēs savā domāšanā īstenībā vadamies pēc šīs argumentācijas, ka šī pasaule ir netaisna un mēs nevienmēr varam to netaisnību novērst, un tad mēs ceram, ka var būt kaut kādā citā līmenī tā netaisnība tiks novērsta. Un šajā periodā, kas ir vēlreiz atkārtoši 400 gadus ilgs, ļoti ilgs, ņemot vērā tā laika cilvēka dzīves vidējo ilgumu un tā tālāk. Šajā laikā notiek tāda ārkārtīgi spēcīga pārbīde akcentos, judejas miestaros, ka pestīšana nenotiek šeit un tagad. Tas nav saistīts ar šo pasauli. Viss, par ko vecā derība runā, viņas konkrētie termini un vārdi ir jāsaprot simboliski un alegoriski. Ēģipte, no kuras Mozus izveda savu tautu, ir šī materiālā pasaule, no kuras mūsu dvēseles tiek aizvests uz īstajām mājām. Tas, ko nozīmē mūžīgā dzīvība, ir nevis dzīves kvalitāte šeit, bet tas nozīmē, ka tā, ka tu esi beidzis šo dzīvi, tev ir vēl cita dzīve. Un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Proti, tas, kas tika saprasts ļoti šaipusīgi, tiek gandrīz pilnībā pārcelts šajos 400 gadu periodā, gandrīz pilnībā pārcelts tajās debesu sfērās, kaut kādā citā realitātē. Un šajā laikā tātad tiek radīti ļoti daudzi teksti, par kuriem mūsdienās normāli kristieši neko nezin, jo viņi rakstīti aramiešu un ebreju valodā un bieži vien arī grieķu valodā, jo ebreji rakstīja grieķu valodā, tik ļoti viņi bija ietekmēti no grieķu kultūras. Bet es jums garantēju, ka, ja jūs palasītu šos tekstus, jums viņi liktos ārkārtīgi dīvaini, ļoti nesaprotami un ārkārtīgi atšķirīgi no tā, kā jūs, piemēram, lasat pirmo Mozes grāmatu, kur, kā jau es teicu, vēlreiz viss notiek šeit un tagad. Tur viss notiek tur. Tur ir tiek aprakstītas debesu zāles, kurā Dievs sēž uz troņa, un tur ir dažādi eņģeļi, un tur pravietis Ēlija kalpo kā cilvēks, kurš kā spēks, kurš nemitīgi savieno debesis ar zemi, un tur ir visādas ļoti interesantas lietas. Šeit virs zemes mēs esam sakauti un piedzīvojuši problēmas. Bet tas nekas, tajās debesu sfērās mēs vēl ar vien esam ļoti pietuvināti Dievam, un tā tālāk, un tā jau projām. Ļoti smalki pēcnāves, beigu tiesas, garīgās pasaules nākotnes aprakst. Tātad no šīs realitātes visi termini un koncepti tiek pārcelti garīgajā sfērā. Kāpēc es tik gari par to runāju? To ir ļoti svarīgi zināt. Tāpēc, ka tikai tad, ja jūs šo ļoti labi saprotat, tad jūs saprotat, ka tā reālā schēma ir tāda, ja šeit man būtu zeme, tādās nozīmē, ka tā reālā dzīve, un šeit man augšā būtu debesis. Tad nav tā, kā sākumā liekas, ka starp veco derību un jauno derību, tas virziens ir tā, ka mēs no zemes ejam debesīs. Un mēs nonākam pie klasiskās kristiešu dziesmas, vai ne, ko mēs esam iemīļojuši daudz, kad mēs nomirsim, tad mēs tur augšā aizvaigzdēm būsim, un kā nu tur mēs tur būsim. Aizmirstot,
ka mēs katrā ticības apliecībā sakam, ka mēs ticam uz miesas augšām celšanos, aizmirstot to, ka visu laiku tiek runāts, ka tā nākotnie kaut kādā mērā vēl ir viens saistīta ar šo realitāti. Bet tikai, kad mēs zinām šo periodu, šo stāstu, ko es jums stāstīju, mēs redzam, ka tas virziens ir tāds milzīgs lēciens uz augšu un jaunā derība. Viņas virziens ir nevis prom no zemes, bet atpakaļ. Ko es ar to gribu sacīt? Es ar to gribu sacīt, ka ja mēs salīdzinām Jēzus sacīto ar veco derību, liekas viņš visu garīgo. Viņš runā tur par garīgām lietām, nevis par fizisko iziešanu no Ēģiptes. Bet, ja mēs salīdzinām to, ko Jēzus saka ar šiem starpderības laikmeta tekstiem, kurus patērēja Jēzus klausītāji, kurus zināja Jēzus klausītāji, viņi zināja, viņi bija samierinājušies ar to, ka debesu valstība ir tur. Debesu valstība būs tad, kad nāks Mesija. Debesu valstība ir tā cita pasaule. Tad mēs redzam, ka Jēzus vārdi un darbība viscaur ir vērsti uz to, lai cilvēkiem, kas pestīšanu ir sākuši saprast pārāk viņu pasaulīgi, iemācītu un parādītu, ka visi šie lielie termini, kas tika nostiprināti šajā starpdarību laikmetā, te viņi tika nostiprināti, te sākās īstā runa par debesīm, par elli, par tur viss tur tā iezīmējās, viss tas ļoti skaidri, kā tas tajā citā pasaulē ir, ka visi šie termini, tā skaitā Dieva valstība un mūžīgā dzīvība un viss tas, ko mēs šajā tēzē runājam, ir jāsaprot šai pasaulē. Tad, kad Jēzus saka, mainieties, mainiet savu domāšanu, metanoietē, vai kā mēs sakam, atgriezieties. Mainiet savu domāšanu, Dievu valstība ir šeit. Tad tas ir, ko viņš dara. Debesis, Dievu valstība ir šeit. Viņš māca, ka tā garīgā pasaule, par ko visi šie teksti runā, ir cits veids, kā paskatīties uz to, kas jau tagad ir klāt. Bet viņš, protams, nenoliedz to, ka mēs varētu saprast garīgo sfēru arī citādi. Bet tas virziens ir ļoti svarīgs. Vai, piemēram, atceraties viņa pirmos prediķi, kad viņš Nacaretē uzrunā ļaudis. Viņš nolasa Jesajas tekstu. Kāds ir teksts? Teksts ir par to, ka Dievs ir izredzējis kādu, kas nāk sludināt prieka vēsti nabagiem un atraisīšanu gūstekņiem un visu tā tālāk un nāk palīdzēt cilvēkiem. Starpdarību laikmetā viss ir skaidrs. Runa ir par nākotni, runa ir par debesīm. Iespējams, šeit virs zemes mēs nekad nebūsim atraisīti. Tagad mēs būsim nomiruši, tad mēs būsim atraisīti. Un, ja es saku, šodien šis jūsu dzirdētais vārds ir piepildīts. Šeit. Kā šeit? Mēs te esam vēl ar vienu pa vecam. Kaut kad citur būs. Nē, viņš saka, šeit. Vai, piemēram, viņš satiekās ar Martu un Mariju, Viņu brālis Lāceris ir nomirs, māsas raud, ir pat pārmetuma pilnas Jēzu, un kāpēc viņš nav izglābis Lāceri. Un Jēzus saka, vai tu tici uz augšām celšanos, tā varētu sacīt. Vai tu tici uz mūžīgo dzīvību? Ko? Un viņš saka, jā, es ticu. Es ticu, ka reiz... Visi celsies augšām. Un Jēzus saka, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Kas man ticis, tas dzīvo. Respektīvi, tur varētu daudzus piemērus netik burtiskus rādīt. Bet šeit un tagad izšķiras tas īstais dzīves virziens. Tas ir, ko Jēzus sacīja. Pestīšana nozīmē dzīves pilnības atraisīšana. Un jā, tas skar var būt mūsu lielo nākotni, bet tas primāri skar tagad, un tam ir jāskar tagad. Un tāpēc jau beigās Jēzus tika nogalināts, man jāsaka tā. Viņš tika nogalināts tāpēc, ka viņa runāšana par Dievu valstību nebija par to pasauli. Nevienam tirānam nav nekādu iebildu, ka jūs cilvēkiem sakiet, pacietieties, vergojiet, tur būs labāk.
šādus mēs esam gatavi sponsorēt. Bet tie, kas saka, nesamierinieties šeit, tie ir bīstami. Tie ir bīstami. Sāks vēl dumpoties, sāks vēl domāt kaut ko no sevi. Tāpēc, noslēdzot, manā izpratnē, šajā tēzē pielietotie vārdi, un es ceru, ka kolēģi sekos šim manam tādam ierosinājumam, šie vārdi visi būtu jātulko ar virzienu nevis prom no šajienas, bet virzienu vairāk klāt. Jo es uzskatu, ka mēs visi esam arī grieķu domāšanas ļoti spēcīgi ietekmēti, tur atkal gara vēsturi, kāpēc? Caur kristietību. Un mums arī, mums pasaka, Elle, pirmai, nu, es nezinu, varētu pajautāt jums, ko jūs domājat, kas jums pirmais ienāk prātā ar Elle? Nu, viena daļa paskatītos uzreiz uz leju, vai ne? Vai varbūt padomāt, nu jā, nu tas ir tur kaut kas, vai ne? Bet tad, kad es pateiktu, ka cilvēka dzīve varbūt Elle, jūs teiktu, nu jā, nu tas jau tāds, tas jau tāds, tas tāds simbolisks veids, kā lietot šo vārdu. Varbūt ir otrādi. Varbūt stāsts ir par to, ka dzīves Elle ir tas pamats, no kā tika izveidots simbols. Par pazušanu, par ciešanām, par grūtībām. Respektīvi, mums jāskaidro šos vārdus tā, kā Jēzus to darīja. Nevis prom no reālās dzīves, bet virzienā tuvāk tai, tā, lai mēs tos varētu piedzīvot jau tagad. Un saprast, ka tā nākotne, kas mums ir priekšā, ir tiešām mistērija. Bet visi šie vārdi, un ir tīpaši vārds pestīšana, attiecas uz tagad. Pestīšana nav stāsts par citu lietu. Tas ir stāsts par mums šeit un tagad. Paldies, paldies kolēģim. Dažas korekcijas, protams, es ieviesīšu viņa sacītajā. Proti... Piekrītot tam, ka vecās derības cilvēku domāšana ir izteikti šaipusīga, tā nav viņpusīga. Tas nogrieznis patiešām viņu izjūtā ir tas, kas mums ir labi pazīstams. Laiks virzās uz priekšu un dzīvē notiek dažādas pārmaiņas. Un dzīvē notiek dažkārt ļaunas un sliktas lietas. Un to ļauno lietu vienā brīdī kļūst tik daudz, tik nomācoši daudz, ka šķiet tie Dieva apsolījumi kaut kā nepiepildās, tie svētības apsolījumi kaut kā nenotiek. Un ir tas lielās traģēdijas, kā Babilonijas trimda, kur ir okupācija gadu desmitiem ilga, kur nomirst kādas paaudzes, un tā arī nepiedzīvo atsvabināšana no tā visa. Un ebreju domāšanā parādās nošķīrums starp diviem laikiem. Haolam habā, tagadējais laiks. Hazē tas ir, ja? Tagadējais laiks. Haolam hazē, tagadējais laiks. Kas ir pilns ar nedienām, pilns ar postus, pilns ar ciešanām. Bet tad būs haolam habā laiks, kas nāk, respektīvi tagad mēs piedzīvojam grūtus laikus, bet pienāks tie laiki, kad mēs piedzīvosim atpestīšanu. Šodien vēl nē, šodien vēl ir grūti, bet būs tāds laiks, tas laiks pienāks, viņš nāk, viņš tuvojas. Tā ir vecās derības domāšana. Tas starpderību periods, par kuru kolēģis runā, tas to var nosaukt svešvārdā par helenizāciju. Ja? Jūdi tātad tiek iekaroti no grieķu kultūras, notiek visu viņu priekšstatu helenizāciju. Kā rezultātā šis te taisnība, tas tiek vienkārši pacelts lūk tajā citā realitātē. Vairs nav runa par vēsturisku laiku, kur kaut kad reiz pienāks tas Dieva apsolījums, bet tas tiek pacelts šajā ideju, formu, ideālajā pasaulē.
Un tā ir tā atšķirība, par kuru mēs jau runājām, kur kolēģis vēlreiz ieskicēja. Un ir pilnīgi taisnība, ka tad, kad Jēzus nāk un sāk stāstīt un runāt, tad patiesībā viņš velk atpakaļ to visu no tās ideālās pasaules. Viņš to grib novilkt atpakaļ lejā uz šo realitāti. Nevis uz kaut kādu ideālo viņa pasauli, bet šeit, šajā pasaulē. Mēs aizvien runājam par vienu realitāti, kurā ir jānotiek pārmaiņā. Un patiešām vecajā derībā arī taču visa Bībele, ne tikai jaunā, bet visa Bībele ir pilna ar ideju par pestīšanu. Tā ir piesātināta ar glābšanas, pestīšanas ideju. Un šis vārds glābšana, jeb pestīšana, kā mēs to latviski tulkojam, tas grieķu vārds sozo, es uzrakstīšu viņu latīņu burtiem, sozo nozīmē ne tikai glābt, bet arī dziedināt, darīt veselu, darīt viengabalainu, to, kas ir izārdīts, to, kas ir fragmentēts, to darīt veselu viengabalainu, savākt atkal kopā, ja, izglābt, padarīt to veselu. Un šis vārds un ar to izteiktās idejas ir, nu, kā saka, piesātināta visa Bībele. Pats vārds vien kāds 400 reizes tiek lietots Bībelē, bet ar to saistītie tēli, protams, vēl daudz, daudz vairāk. Vecajā derībā ir divi fundamentāli notikumi, divi fundamentāli stāsti, kas veido pamatu un izpratni. Vecajā derībā, ebreju tautā, ko nozīmē pestīšana? Tas viens ir Ēģipte. Proti, mēs atceramies to stāstu. Izredzētā tauta ir vergi Ēģiptē 700 gadus. 400 gadus. Tie bija latvieši, laikam, kad bija 700. Tas man Merķelis ieskanējās, laikam, šajā brīdī galvā. Ja? 400 gadus tātad vergi Ēģiptē. Un Mozus vadībā, kā zinām, viņi tiek atbrīvoti. Viņi tiek izvesti ārā no Ēģiptes. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņi tiek atbrīvoti, viņi tiek izglābti. Bet kādā nozīmē? Viņi tiek izglābti politiskā nozīmē, viņi tiek izglābti sociālā nozīmē, jo viņi ir atguvuši neatkarību, viņi vairs nav vergi, viņi ir atguvuši savu atpestīšanu, ekonomiskā nozīmē, viņi paši lemj savu dzīvi. Viņi ir atguvuši, viņi ir iemantojuši pestīšanu, nezinu, psiholoģiskā nozīmē, reliģiskā nozīmē, jo beidzot viņi, un tas bija viens no pieteikumiem, ar kuru Mozus gāja pie faraona, atceramies, ļauj manai tautai iziet un pielūgt savu dievu. Pirms tam viņi to nedrīkstēja. Ja? Tātad, šī atpestīšana, šī glābšana attiecās uz visu cilvēka dzīves pieredzes spektru. Nevis uz kaut kādu viņa pasauli, bet uz visu reālās dzīves pieredzes spektru. Sociāli, ekonomiski, politiski, reliģiski. Tas ir viens fundamentāls tēls, kas kad tiek runāts, ko nozīmē pestīšana, kā tas ir, ka mēs to reiz piedzīvojām, bums, šis te viss, tas ir pamatā. Uzreiz ir skaidrs, kas ar to tiek domāts. Un tam, draugi, nav nekāda sakara ar viņu pasauli. Absolūti nekāda. Otrs, tikpat fundamentāls priekšstats, jeb tēls, jeb notikums, ir Babilonija. Babilonijas trinda, manis piesauktā. Proti, lielā Babilonijas impērija iekaro mazo Palestīnas valsti,
tolaik divas valstiņas beigās, Izraēlu un Jūdu. Templis tiek izpostīts, cilvēki tiek aizvesti trindā uz 70 gadiem. 70 gadus tā zeme ir izpostīta, kādi tur ir palikuši, tur ir savesti svešzemnieki iekšā, nu, ļoti atgādina Latvijas vēsturi, vai ne? Tāpēc mēs ļoti labi varam identificēties un bieži vien šo tēlu arī izmantojam, teiksim, savas pieredzes aprakstīšanā. Ja? Mēs zinām apmēram, kā tas varētu būt. Izredzētā tauta beigās tiek atbrīvota. Babilonijas trimta pārstāja eksistēt, jo to iekaro Persijas impērija. Ja? Un dīvainā kārtā Persijas valdnieks Kīrs, kas ir pagāns, kas ir nu, tāds pats sliktais imperators, kā visi citi šajā pasaulē, viņš tiek dēvēts par Mesiju. Viņš tiek dēvēts par izredzēto. Viņš tiek saredzēts kā instruments paša Dieva rokās, kā mēs beidzot ieguvām glābšanu no Babilonijas. Bet kas ir glābšana šajā gadījumā? Šajā gadījumā tā ir atgriešanās mājās. Tā ir atgriešanās no trimdas. Tā ir mājas atgūšana. Tu atkal esi savā vietā. Tu atkal vari sākt veidot savu dzīvi. Tev atkal iestājas zināma stabilitāte. Tu vari sākt atkal domāt ilgtermiņā un veidot un plānot un virzīt savu dzīvi. Ja šajā gadījumā tā ir atbrīvošana no dažāda veida verdzības, važām un visām citām tādām sasaistītām lietām, tad Babilonijas atbrīvošana jeb atpestīšana savukārt nozīmē, tu esi tur, kur tu piederi. Tu esi dabūjis savu mājas vietu, savu mājas izjūtu, savas saknes tu apzinies savu potenciālu, tu apzinies savu nākotni. Tev ir iespējama atkal normāla, laba dzīve. Tad lūk, un atkal, tam nav nekāda sakara ar viņu pasauli. Tam nav nekāda sakara ar kaut kādu iedomātu ideālo formu pasauli. Ļoti šaipusīga reālajā dzīvē balstīta pieredze. Līdz ar to varētu sacīt, ka pestīšana vecajā derībā nozīmē tādas pārmaiņas, tādu atjaunošanos, kas ved pretī jaunai dzīvei, kas ved pretī jaunām iespējām, dzīvot citādāk nekā līdz šim. Un, kā jau sacīju, attiecas uz visu plašo cilvēciskās esības pieredzi. Fizisko, emocionālo, intelektuālo, reliģisko, politisko, sociālo. Gan individuālā, gan kolektīvā izpausmē. Tātad brīvāka, taisnīgāka, mierīgāka sadzīvošana vienam ar otru. Tā ir pestīšana. Vecajā derībā tā ir pestīšana. Ļoti reāla lieta. Viens no, atkal jāsaka, tādiem ļoti fundamentāliem reālās dzīves aspektiem, reālās dzīves mehānismiem, kas mums ļoti traucē piedzīvot pārmaiņas, piedzīvot taisnīgāku, mierīgāku, sadzīvot spējīgāku eksistenci, viens no tādiem ļoti dramatiskiem mehānismiem, kas caurstrāvo mūsu dzīvi, ļoti nepamanāmos un vienlaikus ļoti spēcīgos un destruktīvos veidos, ir tas mehānisms, kuru pasauli, jāsaka tā, atklāja Jēzus Kristus dzīvē un viņa nāvē. Tas mehānisms, kuru mēs ieraudzījām pateicoties evaņģēlijam. Pateicoties tai dzīvei, kurai Jēzus gāja cauri un visam tam, kas ar viņu notika un kas ar viņu tika izdarīts. Un es šeit runāju par grēkāža mehānismu.
Mēs varētu varbūt tā mazliet pēkšņi būt izbrīnīti, ka pēc no visām iespējamām cilvēces likstām un no visām iespējamām nebūšanām, kuras mēs cilvēki esam spējīgi šai pasaulē radīt, kāpēc pēkšņi par kaut kādu tik dīvainu tēmu būtu jārunā. Tā iemesla dēļ, ka šis mehānisms mūsos ir ļoti dziļi, tas realizējas visur, kur vien ir cilvēku kolektīvs, sākot no ģimenes, beidzot ar sabiedrību kopumā. Tas parasti ir nemanāms, ja tam speciāli nepievērš uzmanību un to neizgaismo kaut kādā veidā. Mēs to nepamanām. Un tas noved pie tā, ka vienmēr sabiedrība beigu beigās ir sašķelta. Un sabiedrībā beigu beigās kādi pamanās nodarīt pāri kādiem citiem. Šis mehānisms ir tik fundamentāls un tieši tāpēc tas vienā brīdī ir jāizgaismo. Un otrs nopietnas iemesls, kāpēc tieši grēkāžu mehānisms ir jāizgaismo. Tādēļ, ka vienā brīdī vēsturē kaut kādā mums nezināmā pirmvēstures laika posmā šis mehānisms tiek sakralizēts, jeb dievišķots, jeb leģitimēts, attaisnots ar to, nu, ka tā taču ir Dieva griba. Un patiesībā tas kļūst par katras reliģijas pamat struktūru. Tas kļūst par katras reliģijas DNS, ja gribat. Tas kļūst par katras reliģijas gramatiku, par tādu fundamentālu pamatu, kā reliģija funkcionē. Un katrā reliģijā augstais priesteris, jeb priesteru kārta, bieži vien ir tie, kuri norāda, kuru tad tulīt mēs upurēsim, jo tā ir lūk Dieva griba. Lai jums to izstāstītu daudz vienkāršāk, visur, kur ir cilvēki, visur, kur mēs pulcējamies kopā, dzīve kā jau dzīve. Visādas grūtības, visādas nebūšanas, visādas lietas, kuras mēs gribētu, nevaram dabūt, naudas nav, slinkums vai apstākļi šādi vai tādi. Vienā brīdī mēs kļūstam kādi, nu, neapmierināti ar dzīvi, nervozi un stresaini un tādi un šādi. Un kā jau notiek tādās reizēs, kaut kas sāk krist uz nerviem un tev sāk riepties tas un šis un tāda spriedze aug. Spriedze aug cilvēkos, spriedze aug starp attiecībās, starp cilvēkiem. Un tā spriedze aug un aug. Un ja tas, ja tā cilvēku grupa ir nosacīta noslēgta, tātad kaut kāda tāda aptverama, nu, piemēram, kā mēs šeit, ja, piemēram, šeit uztaisītu tādu televīzijas šovu, kā jūs zinat, kādreiz taisa tādus, kur sapulcina visādus cilvēkus kopā, un tad viņus ilgi viņiem liek uzturēties visiem kopā, tur, nezinu, vienā telpā vai uz vienas sālas vai vēl kaut kā, un tad viņus filmē tur un tad skatās, kā, nu, viņi tur viens ar otru apietās. Ar laiku, ja mums būtu šeit klātesošiem ilgstoši jāpavada kopā, mēs sākotnēji būtu, nu, kā jau normāli cilvēki, pieklājīgi un pacietīgi un laipni viens ar otru, bet ticiet man, jo ilgāku laiku mēs šeit pavadītu kopā, bez iespējas izkļūt laukā, jo kaut kā lēnām un pamazām mēs kļūtu aizvien tādi kašķīgāki, tādi nervozāki, un mums lēnām sāktu rasties viedoklis, ka ja mūsu vidū nebūtu, un tad nu kāds, ja, respektīvi, tad mums visiem būtu vieglāk. Lēnām pamazām mēs atrastu vienu starp mums, kurš visiem sāktu krist uz nerviem. Ja? Tas ir tikai laika jautājums. Mūsu vidū lēnām parādītos, izkristalizētos kāds, kurš visiem... Vai pāris, vai cilvēku grupiņa, vai vienalga, ja? Bet kāds vai kādi daži, kas sāktu krist uz nerviem visiem. Un jo ilgāk mēs šeit pavadītu, jo nobriedušāks būtu šis viedoklis, ka ja vien mēs varētu tikt vaļā no šī cilvēka vai šiem cilvēkiem, mums visiem šeit klātos labāk.
Un kurš ir kandidāts šim grēkāža, teiksim, mehānismam? Kas ir kandidāts numur viens? Tas ir tas mūsu vidū, kas ir nedaudz atšķirīgs no pārējiem. Ja mēs šeit esam, piedodiet par šādu salīdzinājumu, baltādaini cilvēki, un mūsu vidū būtu kāds ar citu ādas krāsu, tas cilvēks būtu kandidāts numur viens. Ja? Ja mēs esam šeit nosacīti latvieši, un mūsu vidū būtu kāds citas tautības cilvēks, viņš būtu kandidāts numur viens. Ja mēs šeit būtu, nezinu, pārsvarā sievietes un būtu pāris vīrieši, tad tie vīrieši būtu kandidāts numur viens. Vai otrādi, ja šeit būtu vīrieši un būtu pāris sievietes, jūs sapratāt ideju. Tas vienmēr ir atšķirīgais. Tas, kurš nedaudz atšķirās no pārējiem. Tas kļūst par grēkāzi, uz kuru lēnām pamazām sāk krāmēt virsū visas sabiedrības problēmas, šī kolektīva, šīs sabiedrības problēmas. Un vienā brīdī, un te, kur notiek tā sakralizēšana, tā dievišķošana, tā leģitimācija, vienā brīdī ir kāds autoritatīvais cilvēks, un visbiežāk reliģijas ietvaros tas ir lūk šis priesteris vai priesteri, kurš saka, kurš jūt to, kurš jūt, ka te tūlīt nebūs labi, viņš saka, jā, reku šis cilvēks, viņš visticamāk ir vainīgs pie tā, ka mums te visiem slikti klājās. Un normālos apstākļos, lūk, vecās derības periodā un pirms tam šo cilvēku, ar ko viņu izdarīja, viņu vienkārši nogalināja, viņu upurēja. Viņu upurēja dievam vai dieviem. Un jūs zinat, ka, piemēram, tās senās civilizācijas ļoti augsti attīstītās, kā Dienvidamerikā Maiju, Inku un visas pārējās. Tur sākās ļoti liela sausuma periodu, tur sākās ļoti liels stress, tur sāka trūkt pārtikas, tur sāka cilvēki mirt. Dievs ir dusmīgs. Dievs ir dusmīgs, tāpēc mums viņam ir kaut kā jāpielabinās. Kas mums jādara? Mums jāupurē kādi. Un savā noriet fāzē šīs civilizācijas taisīja masīvus karagājienus un ņēma gūstā tūkstošiem cilvēkus, lai viņus vienkārši galinātu nost. Ja. Šis, kā jau es sacīju, diemžēl kļūst par reliģijas DNS, tas kļūst par tādu sankcionētu mehānismu, un tieši tas notika ar Jēzu. Precīzi visām stadijām izejot cauri. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņš bija atšķirīgais. Viņš ienāca vienā lūk, tajā helenizētajā judaismā, kurā viss bija skaidrs visiem. Lūk, te ir priesteri, te ir levīti, te ir valdības vīri, te ir tie, tur visa sabiedrība ir sakārtota pa plauktiem. Lūk, kaut kādi tur spitālīgie, tie ir marginalizēti. Tiem vispār tūmā nedrīkst rādīties, kaut kādi muitnieki, tie ir kolaboracionisti, tie ir sliktie, tie ar okupantiem ir kopā. Tur viss bija skaidrs. Tur visa sabiedrība bija sadalīta, vara bija sadalīta, resursi bija sadalīta, viss bija ļoti jauki. Atnāk Jēzus, un ko viņš dara? Viņš vienkārši sāk šķērsām iet visam. Viņš sāk, piedošana, tusēt ar prostitūtām, dzert ar dzērājiem, sēdēt pie viena galda ar muitniekiem, viņš iet uz mielastiem šitādiem un tādiem. Viņš vienkārši, ko viņš dara? Viņš ignorē šo citādību. Viņš ignorē citādību. Viņš ignorē šo ekskluzivitāti, jo sabiedrība tiek sadalīta. Atcerieties to skaisto trīsstūrīti. Sabiedrība tiek sadalīta mēs, un viņi, ja? Un viņi tie vienmēr ir tie, kas ir izstumtie, marginalizētie. Tie viņi ir tā kā tādi kaujamie lopiņi. Ja? Tā kā tādi kaujamie lopiņi. Viņi ir izdevīgi. Jo, ja gadījumā mums būs ziepes, tad mēs zinām, ko vainot. Tad mēs zināsim, kurus upurēt. Tāpēc viņus nedrīkst pavisam novākt, jo viņi mums vēl noderēs. Un tad mēs viņus turam kaut kur sabiedrības nomalēs. Ja? Un katrā laikmetā ir savi
upurējamie cilvēki. Katrā laikmetā ir savas marginalizētās cilvēku grupas vai indivīdi, kas tiek izstumti un tiek turēti upurēšanai. Jo, ja kas, tad mēs zināsim, uz ko novelt vainu. Un Jēzus kļūst lēnām un pamazām var redzēt, kā virpinās, sāk virpināties ap viņu šis grēkāžu mehānisms. Un vienā brīdī tas lēmums tiek pieņemts, viņš ir vainīgs pie tā, ka mums visiem šobrīd ir slikti. Ja mēs varētu tikt vaļā no viņa, tad Dievs būtu priecīgs, mēs būtu priecīgi, visiem būtu miers. Un kas ir unikālais un kas ir daļa no pestīšanas mehānisma, kas ir unikālais evaņģēlijos? Evaņģēlija ir vienīgie reliģiskie teksti pasaulē, kas ir uzrakstīti no upura perspektīvas. Visu citu reliģiju teksti tiek rakstīti no uzvarētāju perspektīvas, no mēs perspektīvas, no mūsu perspektīvas, no pareizo perspektīvas. Un tur ir viņi, kas jā, viņi taču bija vainīgi un grēcīgi un tādi un nešķīsti, un tāpēc bija Dievam netīkami, un tāpēc mēs viņus upurējām. Un kaut kādu brīdi liekas, ka arī Jēzus tajā visā ieguļās. Nu, viņš taču tur plītē ar dzērājiem, viņš taču tur ar prostitūtām redzēts, viņš taču tur ar muitniekiem kopā, viņš taču tur šo un to. Un vispār viņš tur sevi saucot par Dieva dēlu, un vispār viņš tur izrunājas tā un šitā. Viņš taču ir visticamāk tāds pats grēcinieks, kā visi tie, ar kuriem viņš tur kopā darbojās. Viņš ir pelnījis nāvi. Un līdz pēdējiem brīdim liekas, ļoti tā jauki tas viss tā ieguļās un sakārtojas tajā. Un viņš tiek nogalināts. Un pēkšņi evaņģēlija noslēgumā ir šis lielais apvērsiens pilnīgi otrādi. Dievs pasludina savu spriedumu. Un spriedums ir, ka šis ir mans mīļotais dēls. Tieši tas, ko jūs domājāt, ka viņš ir viņi un viņš ir grēcinieks un pelnījis nāvi. Nē, viņš ir mans mīļotais dēls. Un piepeši Jēzus mācekļi un visi tie, kuris bija spējīgi to ieraudzīt un aptvert, viņi piepeši saprot, ka Dievs nespēlē šīs spēles. Dievs nedala cilvēkus mūsējie un viņējie. Dievs nedala cilvēkus tie, kas pelnījuši dzīvot, un tad ir tie, kas ir jāizstumj un jānogalina. Tās ir mūsu spēles. Grēkāžu mehānisms ir mūsu mehānisms, grēcīgā cilvēka mehānisms. Dievs nedala cilvēku šādās kategorijās. Dievam visi ir mūsējie. Un tas bija tas, ko Jēzus mācīja. Un tas bija tas, ko viņš gribēja cilvēkiem pastāstīt. Tas bija tas, ko viņš iemiesoja ar visu savu rīcību, ar visu savu uzvedību, ar ļoti provocējošo tiem apstākļiem uzvedību. Par ko tad beigās arī tika nogalnāts. Bet tieši tāpēc viņš izgaismoja visu šo ārprātu. Un kopš tā laika sabiedrība vairs nevar ignorēt šo mehānismu. Kādos brīžos mēs tā kā pazaudējam šo fokusu, bet tas vienmēr tur ir klātesošs. Tas vienmēr evaņģēlijos ir klātesošs. Un kā šķiet teologs Richards Rohrs ir izteicies, mēs esam vienīgā reliģija, kura pielūdz grēkāzi kā savu dievu. Ja? Mēs pielūdzam Kristu, kurš tika padarīts par grēkāzi. Mēs viņu pielūdzam kā savu dievu. Rezultātā mēs vienmēr tiekam atgādināti. Mums vienmēr tiek atgādināts, uz ko mēs esam spējīgi kā cilvēki. Ja? Tas izgaismo šo deformēto, šo patiesībā velnišķīgo mehānismu, kā lūk, aiz Dieva gribam paslēpties un realizēt īstenot savu vardarbību. Un tāpēc pestīšana nozīmē, lūk, šīs mūsu reālās, normālās dzīves atbrīvošanu. Atbrīvošanu politiski, ekonomiski, sociāli, reliģiski un tā tālāk
māju sajūtas iedošanu, ka mēs esam šajā pasaulē, Dieva radītajā pasaulē kā mājās, mums ir dots potenciāls, mums ir dota nākotne, mēs drīkstam savu dzīvi dzīvot, un plus Jēzus dzīve un viņa dzīvē notiekošais iedod vēl šo sajūtu, ka Dievs ir labs, ka Dievs nešķiro cilvēkus šādus un tādus, bet viņš ir labs un viņš vēlas pieņemt katru. Un tie esam mēs, kas esam gatavi galvas viens otram griezt. Un lūk tad, kad cilvēki šo arī zem ierauga un saprot, tad, lūk, tā ir daļa no šī pestīšanas mehānisma. Un tāpēc šis grēkāžu mehānisms bija jāatmasko, bija jāizgaismo un jāparāda, kādu ļaunumu mēs esam spējīgi viens notam nodarīt. Un ka Dievs tieši otrādi, viņš grib, lai mūsu dzīvē ir šīs pozitīvās pārmaiņas. Un tad par šīm pozitīvām pārmaiņām. Es vēl vienu piebildi, bišķītiņu. Droši. Es gribētu izcelt, man ļoti liekas svarīgi, izcelt divas lietas. Pirmkārt, tas, ko rezultātā Jēzus izdara, viņš parāda, ka Dievs pret mums visiem ir labvēlīgs. Tas nozīmē, ka pat ja mēs domājam par to, kas ar mani būs pēc nāves, mums nav iemesli par to uztraukt. Ideja par to, ka Dievs vienus soda un vienus attaisno, un vieniem ir nākotne, un otriem nav nākotne, ir šī Kaspara aprakstītā mehānisma būtība. Proti, mēs esam tie, kas to sadalām, un mēs Dievu vārdā kaut ko atstumjam. Tiklīdz mēs atbrīvojam savu priekšstatu par Dievu no šīm te matricām, tā virkne jautājumu, kas tradicionāli tiek uzskatīti, kā svarīgi, tiek atrisināti. Jā. Un vēl vien pietrītās papildi. Un otra lieta ir, ka kamēr mēs runājam vecajā derībā par Ēģiptu un Babilonu, mums ir sajūta tāda, ka lielās impērijas mūs padara par grēkāžiem. Ir kaut kādi ļaunie, no kuriem Dievs mums izglābj. Jēzus parāda, ka arī mums ebrejiem, arī mums ticīgajiem, arī mums katram, mūsu attiecībās ir tas pats mehānisms dzīves. Ļoti, ļoti labs moments. Atgādināšu 5. Mūzes grāmatā, tūlīt pateikšu konkrēti, 5. Mūzes 24, pierakstiet, tas ir svarīgi, 18. Pantā ir sasīts šādi. Atceries, ka tu biji vergs Ēģiptē, un kungs tavs Dievs tevi no turienes ir izpircis. Tādēļ es tev pavēlu visu šo ievērot. Bauslības morālais imperatīvs balstās tieši tajā. Mēs kādreiz bijām vergi. Mums darīja pāri. Mēs tā vairs nedarīsim. Mēs mācīsimies dzīvot citādāk. Mēs citiem pāri vairs nedarīsim. Īpaši tiem, kas ir neaizsargātāki par mums. Un kā jūs zinat, vecajā derībā, lai to pasvītrotu, vienmēr tiek piesauktas 4 kategorijas ar cilvēkiem. Atraitnes, bāreņi, strādnieki un svešinieki. Šīs 4 kategorijas ir tās simboliskās kategorijas, kuras vienmēr ir neaizsargātākā statusā iepretim nu, tam mainstreamam, tam vairākumam, tai lielākai daļai cilvēku. Atraitņi, atraitnes bāreņi, strādnieki un svešinieki. Atceries, tu pats biji vergs, kuram darīja pāri. Mācies tā vairs nedarīt. Un jāsaka tā, šī mācība aizmirsās. Un tādā ļoti neglītā veidā tika pavērst pret pašu Jēzu. Un viņam tika nodarīts pāri, viņš tika nogalināts. Ja? Ignorējot savu vēsturisko pieredzi. Bet šeit tas tiek atkal izgaismots, šis mehānisms, un tāpēc mēs, kā kristīgi cilvēki, tagad jau dubultā tiekam atgādināti. Ja mums dubultā tiek atgādināts gan caur vecās derības šo te notikumu, gan caur jaunās derības notikušo ar Jēzu. Un tagad vārds Linardam, kurš pastāstīs mums daudzas labas lietas. Kā jūs jūtat, jautājums par pestīšanu mums patiešām ir aizrāvis.
mēs ar milzīgu kaisu šo jautājumu apspriežam. Un tas, es domāju, ir labi. Un es tikai gribētu piebilst, ka varbūt negluži, ka šis piektajā mūsu grāmatā tas stāstītājs tā kā piemirsās, bet tā problēma, man liekas, ir, ka bez tā, ka mēs redzam šo grēkāžu mehānismu izgaismot Jēzus nāvē, mums tā īsti nemaz nav iespējams, teiksim, izdarīt kaut kādas ilgstošas pārmaiņas mūsos un sabiedrībā un tajās cilvēku grupās. Tāpēc man liekas, ka, nu, tāpēc nevis man liekas, bet tāpēc arī Jēzus nāves un krusta nāves šis notikums un tēls, viņš ir tik ārkārtīgi centrāls. Tik ļoti, ka mēs šo tēlu redzam visās vietās, kas saistās ar kristīgo ticību, visās baznīcās, visās kapelās, telpās. Bet tāpēc, vai šis krucifiks, krustā sistais Jēzus tēls, mums atkal un atkal atgādinātu, mums atkal un atkal konfrontētu ar šo te mūsos mītošo mehānismu, kas ir neapzināts, bet tajā brīdī, kad mēs šo krucifiksu atkal redzam, mēs šo mehānismu atceramies, mēs viņu apzināmies, un tajā ziņā mēs viņu paceļam savā apziņā. Un tādā nozīmē patiešām Jēzus nāve mūs atraisa, mūs atbrīvo, mūs glābj no šīs neapzinātās verdzības šim grēkāžu mehānismam, kas ir par iemeslu arī visiem tiem postiem, ko mēs redzam Bībelē vecā derībā un tā tālāk. Tāpēc jautājums par pestīšanu patiešām ir netik daudz, ne tikai ļoti individuāls, bet visu sabiedrību un pasauli transformējoši. Tas ir jautājums par to, kāda šī pasaule var būt un kādai viņai ir jābūt šai realitātei, mūsu kopīgai dzīvei. Un tas, kādā veidā tas attiecās uz mums un kādā veidā tas var ietekmēt mūs, atkal patiesībā ir ļoti vienkārši. Tas tā vienkāršība ir ļoti vienkārši saprotam, jo proti ir vajadzīgs divas lietas. Ir vajadzīgs, ka mums par to atgādina, ka pastāv tāda iespēja, ka šī pasaule var būt Dieva valstība, ka šī pasaule var būt kā tāda sabiedrība, kurā nav grēkāžu, kurā cilvēki nemeklē grēkāžus, kur sabiedrība var būt tāda, kas ietver sevi ik vienu cilvēku, pilnīgi inkluzīva sabiedrība, kur cilvēce var būt tāda, kur katrs cilvēks spēj katrā cilvēkā redzēt labo, vērtīgo, skaisto, patieso, ka cilvēce var būt tāda kopība, no kuras netiek atstumts un izvēgts neviens, un kura nesit krustā, kura nerisiņ šos savus problemātikas un jautājumus caur šo grēkāžu mehānismu. Un tādā ziņā tas ir tieši tas pats, par ko runāja Jēzus, tāpēc pilnīgi loģiski ir, ka viņš teica, lai mēs viņam sakojam, un tas ir ļoti burtiski, mums nevis ir kaut kur jābrauc tagad un jāstaigā pa tām taciņām, kur viņš iespējams ir staigājis, bet mums ir vienkārši jādara tas, ko viņš ir darījis. Un mums, es saprotu, tā ir kristietība, tā ir baznīca, kurai ir jādara tas, ko Jēzus ir darījis, un pirmkārt tā tad jāsludina Dieva valstība, jāsludina un jāvēstī un jāmēģina cilvēkiem palīdzēt saprast un aptvert šo tik it kā vienkāršo patiesību, ka Dievs ir labs, ka viņš ir labvēlīgs pret jebkuru cilvēku, un ka viņa pasaule, viņa veidota realitāte ir tāda, kurā valda mīlestība, kā tas galvējais dominējošais spēks un enerģija un jēga. Un tas ir tas, ko Jēzus stāstīja, kad viņš stāstīja par Dieva valstību. Viņš tur es piekrītu absolūti kolēģiem, ka viņa vēsts par Dieva valstību bija izteikts tēlos, kas ir no šīs realitātes, tas nebija par debesu torņiem un eņģeļiem, bet Dieva valstība līdzinās vietām, kas ir atrodams mums līdzās.
Vienu lietu, un tas ir tas, ko mēs saprotam ar vienu klasisku, kas ir baznīca, kurā sludina evaņģēliju, kurā sludina Dievu vārdu un izdala sakramentus. Tātad viena kopība, kurā tiek sludināta šī Dieva valstība, šī šādas cilvēces iespējamība, kurā mums tiek atkal un atkal atgādināts, ka pasaules mērķis ir šāda, ikviena cilvēka iekļaujoša kopība. Tas ir, kāpēc vispār šī pasaule pastāv. Šī Dieva vārdu sludināšana dara to kopību, to organizāciju, vienalga, kas tas būtu, par baznīcu. Bet otrkārt ir vajadzīga pieredze. Jo nepietiek tikai ar to, ka es izprotu, ka es teorētiski zinu, ka tā varētu darīt un tā varētu būt, un tad es kaut kā tad domāju, kā es to varētu tur kaut kā mēģināt, kaut kur savā dzīvē īstenot. Bet tas arī ir labi. Tā, izpratni ļoti svarīgi, jo ticība nāk no sudināšanas. Ticība nāk no tā, ka mums par to atkal un atkal stāsta un atkal atgādina. Bet tāpēc patiesībā varbūt arī baznīcas centrā un dievkalpojuma centrā ir ne tikai šī te intelektuālā zināšana, ne tikai sprediķis vai lekcija, bet ir vakarēdienas. Un kā mēs zinām, tad ja mēs gribētu tādā ļoti esences veidā salikt no visiem evaņģēlijiem kopā to, kas tiešām izteica to Jēzus programmu, to viņa dzīvi un darbību vienā veselumā, tad tā bija viņa vēsts par Dievu valstību, tas bija viens, bet viņš par šo Dievu valstību ne tikai runāja, bet viņš viņu praktizēja. Un viņš praktizēja tā, kā ļoti krāšņi izteicās mans kolēģis Kaspars, proti, ka viņš rīkoja mielasts un piedalījās mielastos, kur visas šīs te kārtu, slāņu, visas atšķirības bija atceltas. Viņš praktizēja sevi sludināto ar šiem mīlestiem, kas vēlāk kristietībai veidojoties, transformējās, pārveidojās par to, ko mēs tagad zinām par svēto vakarēdienu. Un tieši tāpēc arī pestīšana dzimst no tā sludinātā vārda, bet arī no tās pieredzes, ko mēs saņemam svētajā vakarēdienā. Jo redziet, man vienkārši jau kaut kur es esmu par to teicis, bet tā ideja ir tāda, ka svētais vakarēdiens ir varbūt vienīgā vieta šajā pasaulē, kur mēs gadāmies randomā kopā ar kaut kādiem nekad iepriekš neizlasītiem, neizvēlētiem, mums varbūt pat nezināmiem cilvēkiem kopā, kur mēs ēdam un dzeram. Kur notiek kaut kas ļoti personisks, kaut kas ļoti intīms, kaut kas tāds, bet tā nav tikai parastēšana un dzeršana, bet tā ir tā apzināšanās un tā uzticēšanās, ka mēs piedzīvojam Kristu. Mēs šajā mielastā, maizē un vīnā, bet arī viens otru klātbūtnē, viens otru tuvumā, viens otru attiecībās mēs piedzīvojam Dievu valstību. Mēs praktizējam šajos mielasti brīžos to cilvēci, kāda viņa varētu būt. Proti, katrs cilvēks var būt kopā ar katru cilvēku. Vai ar ko es būtu kopā šajā vakarēdienu mielastā? Mēs kopā ēdam, mēs kopā dzeram, mēs kopā piedzīvojam, ka mūsos tādā veidā ir Kristus. Mēs saņemam Kristu. Un tāpēc jā, tas, kā šī pestīšana notiek, kā mēs to saņemam, tas notiek caur šo vārdu un sakramentu. Dieva valstību izprast, ka Dievs ir labs pret jebkuriem cilvēkiem, pret katru. Ir īpaši redzēt, ka viņš ir labs pret tiem, pret kuriem mēs negribam būt labi. Un ka tātad kristietība, baznīca šo ticību, šo pestīšu, to ticību pestīšanai nodod no paudzes paudzē, caur šo vārdu sludināšanu un caur šo mielastu. Tas viss nav atstāts kaut kādā pašplūsmā, vai cilvēki tur paši kaut kā tagad mēģina to visu atcerēties vai aptvert, bet baznīca kļūst par to kanālu, par to veidu, kādā veidā tad lūk. Un tāpēc arī patiesības sakot ir ļoti pareizi tas senais teiciens, ka ārpus baznīcas nav pestīšanas. Proti, pestīšana nav iespējama
ārpus šīs Dieva valstības pasludināšanas, ārpus tā, ka mēs ticam, ka ir iespējama šāda mīlestības kopība, un ārpus tā, ka mēs to praktizējam. Ārpus tā viss kaut kas cits, bet tā tad nav tā pestīšana, tā nav tā šīs pasaules un katra individa un visa kolektīva, visas cilvēces transformācija, kas arī ir tas, ar ko mēs saprotam, kas ir šis vārds. Jo tur tieši tā, vecā derībā šī pestīšana attiecās uz tādu šauru cilvēku loku, tā bija kaut kāda nācija, tā bija kaut kāda mēs, bet Kristus ir tas, kas ienes šajā pasaulē to iespēju, ka visa cilvēce ir pakļauts šim pestīšanas ceļam, šim pestīšanas procesam. Tā kā tik daudz. Paldies. Es vēl vienu arī piebilstu. Jā. Es kaut kā gribu runāt, šo pestīšanu man uzrunā. Ideja tāda, ko es gribēju piebilst. Lināns ļoti brīnišķīgi raksturoja to, ka baznīca ir tā vieta, kur tiek runāts. Tiek sludināta bauslība un evaņģēlijas. Bauslība nozīmē izgaismo to, ka ļaunums nav tikai kaut kur citur. Babiloniešos vai eģiptiešos vai vēl kaut kur ļaunums ir arī mūsos. Noteiktos apstākļos arī mēs, Dievu vārdā, esam gatavi pašu Dievu piesist krustā. Tā ir kristietības galvenā vēsts. Evaņģēlijas ir, ka var būt savādāk. Un var būt savādāk tieši tāpēc, ka īstenībā šeit mēs Dievu vārdā daram kaut ko, kas galīgi nav, kas viņš ir. Un kā mēs to zinām? Tāpēc, ka mums ir Jēzus piemērs. Mēs redzam, kā mēs Dievu vārdā piesitam krustā Dievu mīļoto dēlu. Tas paliek zem jautājumu visas mūsu pretenzijas Dievu vārdā, kādu atstumu tiesāt un tā tālāk. Un tas nozīmē, ka mums ir iespēja dzīvot savādā. Bet kāpēc es piecēlos un gribu piebilst? Es gribu piebilst vienu lietu. Ka tanī brīdī, kad cilvēki piedzīvo patiesu mieru ar Dievu, viņi saprot pēkšņi, ka Dievs mani neatraida. Kā mani atraida rakstumācītāji un farizēji un priesteri, kur saka, Dievs tevi ienīst, jo tu esi tāds un šitāds. Bet es saprotu, ka Dievs mani neienīst. Jā, man ir manas problēmas, bet Dievs kāreiz grib mani glābt no tām manām problēmām, nevis mani tādēļ pazudināt. Tad, kad es saprotu, ka Dievs pret mani ir labvēlīgs. Un, kā Linets sacīja, ja vēl man ir cilvēki, ar kuriem es piedzīvoju, praktiski piedzīvoju, ka viņi mani pieņem un mīl, tad mēs nākam atpakaļ pie sozo, kas arī personiskā līmenī ir vārda burtiskā nozīmē dziedinošs, vārda burtiskā nozīmē cilvēka dzīvi atraisošs, neskatoties uz to, ka varbūt es esmu klips un tā tālāk, bet tanī brīdī, kad es saprotu, ka tā nav Dieva lāsta zīme, un tanī brīdī, kad es saprotu, ka es tieku pieņemts, tas mani pilnīgi paceļ vienā citā esības līmenī. Ar to es gribēju sacīt, ka visi tie daudzie piemēri, kur pestīšana ir saistīta ar tīri praktisku indivīda dzīves kaut kādu atjaunošanu, tas mehānisms ir atceraties, kā tajā piemērā atnāk paralizēt, atnes paralizēto cilvēku pie Jēzus. Pirmais ir, mans bērns, tavi grēki tevi piedod. Tas pirmais ir, ko viņš sadzird, ir evaņģēlija vēsti. Un tad nākamais ir, ka viņš var piecelties, jo ir šie cilvēki, kas viņi ir atnesuši, ar šo mīlestību, un arī Jēzus viņu pieņem, un tur, kur cilvēciskā mīlestība pievienojas un dievišķā mīlestība pievienojas, tur cilvēki ceļas augšā no smagām slimībām, tur viņi reāli tiek izglābti no atkarībām, no depresijām, no ārprātiem, kuros viņi dzīvo. Tā kā viss tas, kas varbūt mums šeit varbūt pazuda tajā sociālajā līmenī, ko mēs gribētu attiecināt uz sevi, tas notiek caur šo te vārdu un sakramentu. Bet nevis abstraktā nozīmē, bet tieši tajā nozīmē, ka tad, kad tu piedzīvo Dievu piedošanu un citu cilvēku mīlestību, tas ir dziedinājums. Nu, es pieņemu, ka vajadzētu būt daudziem jautājumiem. Jā, viena lieta ir tā, ka man pārsteidz tas pirmais stāsts, tāpēc, ka man līdz šim bija tāds priekšstats, ka Jēzus dzīves laikā tā situācija bija tāda, ka Jūdi tieši gaidīja tādu mesiju, kurš viņus atbrīvots no tās Romas varas un ka bija nu, tieši orientēti uz to ļoti praktisko palīdzību. Un ka tas ir viens no iemesliem, kāpēc viņi Jēzu neatpazina to mesiju un gaidīja kaut ko citu. Un tad man radās jautājums, bet nu, kā tad īsti bija, ko viņi gaidīja no tā mesijas Jēzus laikā Jūdi? Jo jāreiz bija tā, ka viņi bija
tik ļoti pārņemta ar to taibusīgo domāšanu, ka tā īstā dzīve ir pēc nāves, tad vai nesanāk tā, ka nu atliek vienkārši gaidīt to nāvi, un ko tad kāds mesija vēl vispār var izdarīt. Un otrā lieta ir tāda, ka man gribētos dzirdēt vēl varbūt kaut ko pestīšanas sakarā par augšām celšanos, tāpēc ka, un tās nozīme, tāpēc ka no šīs stāsta man redās iespējas, ka nu, tiešām gandrīz viss tas galvenais ir stāsts par Jēzus ciešanām un to, kā mēs saprotam, kā mēs nodarām pāri citam, bet nu, vai nav tā, ka ja nebūtu tās augšām celšanās, tad nebūtu tās visas lielās kustības un to, tās labās vēsts un šīs ciešanas tā kā, nu, nekļūtu par kaut kādu labu vēstījumu. Un es saprotu, ka šeit bija nu, tā augšām celšanās parādījās tādā ziņā, ka mēs tā kā, saprotam, ka tas nav tas, ko Dievs gribēja, bet nu, vai nav tā, ka tā pestīšana tomēr nu, ir, nu, izklausās nedaudz tā, it, kā mēs vienkārši tagad nu, neesam informēti, bet kur dabūt to, nu, nezinu, kaut kādu spēku, nu, vai mēs, nu, ne, ja nerunā par to, nu, augšām celšanos un neizceļ to vairāk, vai mēs nenonākam, nu, tajā līdzīgā situācijā, kā sākumā, nu, tie jūdi, ka, nu, mēs redzam, pasaulē ir problēmas, vai ne? Mēs redzam, ka tas ir labi, un Dievs to arī neatzīst, bet kā tad mēs tiekam ārā? Vai tur nevajag kaut kādu, nu, nu kaut kādā nozīmē, nezinu, pārdabisku vai ārēju iejaukšanos? Nu, vai, jā. Divas lietas. Vispirms jūs pieminējāt to manis stāstīto. Teoloģiski tā lieta tiešām un arī vēsturiski ļoti smalka. Vidusmēra, ja mēs skatāmies uz vidusmēra, teiksim, kā lai pasaka, jūdu Jēzus laikā, viņš bija ļoti līdzīgs savā kaut kādā, varbūt, tādā pretrunīgumā ar vidusmēra kristieti. Jo, ja jūs jautātu, piemēram, vidusmēra kristietim, vai tu tici, ka Jēzus nāks un ka viņš, teiksim, tur pārveidos pasauli? Jā, es ticu. Bet tai pašā laikā tieši tas, ka es ticu, ka reiz nāks Mesija, kur neviens nezinās, no kurienes viņš nāk. Viņš nolaidīsies no debesīm, viņš satrieks Romas impēriju, vienkārši mēs nezinām kā, bet viņš viņu vienkārši satrieks. Tas viss bija veids, kā pateikt, ka reāli šobrīd nekas no tā klāt nav. Būs kaut kad būs. Kāds Jēzus? Nē. Mēs kaut ko izdarīt? Neko. Mēs varam vienkārši gaidīt, visticamāk mūsu dzīves laikā, varbūt būs, varbūt nebūs. Mums, teiksim, sludinātāji, respektīvi rabīni un visi pārējie saka, gaidam, bet nu, mēs jau arī gaidam Jēzus otru atnākšanu. Bet šā laikā reālajā dzīvē lietas notiek pavisam savādāk. Tā kā esat uzmanīgi ar to, ka jā, ir šis sablons, ka Jēzu neatpazina tāpēc, ka viņš nebija militārais. Bet viņu vēl vairāk neatpazina tāpēc, ka tas militārais bija mitoloģisks tēls. Tas nebija reāls tēls. Tas bija tēls, kuram tika piedāvēts dajieb kas, tikai nereāli cilvēka iezīmes. Un tāpēc neviens reāls cilvēks netiek vispār izskatīts iepratī tam, ka tas varētu būt šis glābējs, kas varētu mums palīdzēt. Un otrs jautājums jums bija par augšām celšanos. Un es jums sacīšu mazliet nekaunīgi atbildēšu. Un es sacīšu tā. Tas, ka Jēzus ir fiziski augšām cēlies, tas ir sludināts ļoti daudz gadsimtus. Vai tāpēc pasaule ir mainījusies? Nav jau runa par to, jūs tā kā sakat, mēs tur nepietiekam akcentējām augšām celšanos. Ja mēs to akcentētu, tad viss momentā mainītos. Nē. Stāsts jau ir par to, ko Linards sacīja. Īstenībā jautājums ir par to, ka, un ko Kaspars teica, jautājums ir par to, ka dažos gadījumos mēs nemaz īstenībā negribam tā pa īstam. Tās idejas, kuras Jēzus pauda un sacīja savā dzīvē īsteno. Un es jums atbildēšu, kas ir augšām celšanās. Lūk, mums ir Jēzus. Jēzus saka tā, Dievā nav nekāda ļaunuma. Aizmirstiet par to. Velns nedzīvo debesīs. Velns dzīvo cilvēku vidu. Sātans ir tas gars, kas mūs naido. Viņš vienmēr zina, kurš ir vainīgs. Viņš vienmēr zina, kā mūs sanaidot un sašķelt. Un viņš ir šeit.
Jēzus saka, es redzēju sātanu kā zibeni no debesīm krītam. Tas bija visas viņa dzīves programma. Kā palīdzēt cilvēkiem saprast, ka ļaunums nemājo kaut kur, viņš ir mūsu vidū, un ja mēs par Dievu varam runāt, tad tikai par, kā Jānis viņa māceklis saka, gaismu, kurā nav nekādas tumsības. Tātad Jēzus saka tā, visi tie mūsu sadalošie priekšstati nāk no cilvēka grēcīgās dabas, nevis no Dieva dabas. Un mums ir jāredz, ka Dievs ir savādāks. Jo, ja mēs neredzēsim, ja mūsu Dievs ir tikpat šaurprātīgs kā mēs, mēs varam viņam sekot un viņu pielūgt visu savu mūžu. Nekas nemainās, jo viņš vienkārši leģitimē mūs. Gott mit uns. Mēs uzrakstam uz savas kaujas jostas un mēs ejam. Dievs ir ar mums. Otrā pusē stāv pretējā armija. Viņiem ir Allahs ar mums. Un tā mēs turpinam. Mums ir jāsaprot, ka Dievs ir savādāks, jo kamēr mēs neesam redzējuši, ka Sātans ir nomest zemē, kamēr mēs nesaprotam, ka ļaunums nav babiloniešos, eģiptiešos, krievos vai latviešos, bet ļaunums ir cilvēkā un, principā, manī, tamēr mēs neko nevaram izdarīt, jo, es saku vēlreiz, mūsu Dievs ir mūsu kopija. Nevis mēs līdzinamies viņam, bet mēs Dievus uztaisam pēc savas ģīmi un līdzības. Jēzus šo māca, ko cilvēki dara? Viņi saka, tas jauc gaisu. Šitas nu gan nevar būt mesī, šitas mums nevar palīdzēt. Mums var palīdzēt tikai tāds, kurš nāk un sadod romiešiem vienkārši pa zobiem. Tas mums var palīdzēt. Ko šis, ko tad, ko Dievs arī romiešus mīl, nu beidziet, kā šāds koncepts var mums palīdzēt? Jēzus kļūst aizdomīgs, Jēzus kļūst ļoti aizdomīgs, Jēzus kļūst tracinoši, kaitinoši, kaut kāds liberāls, kaut kāds sazina kāds, sēž te ar grieciniekiem pie viena galda, apšauba vecajo likuma interpretācijas, vienkārši bardaks sāksies. Cilvēki vēl sāks dumpoties, viņi vēl sāks kaut ko darīt, starp citu interesanti. Viņu apsūdz Pilātam tāpēc, ka viņš īstenībā var kļūt par militāru vadītāju. Tā kā tas jūsu pirmais jautājums ir smalki jāizpēt, bet mēs viņu notiesājam. Un tas ir tas, kas ir evaņģēlijos sacītais. Mēs viņu ar noziedznieku rokām piesitām krustā. Jēzu safokusējās viss cilvēku grēcīgums. Nodevība, skaudība, idiotisms, es ļoti atvainojos, dažāda veida, teiksim, pakļaušanās pūļa spiedienam. Visa ideālā palete. Mēs viņu notiesājam, un nometām nāvē. Un tad nāca Dievs. Un viņš teica, viņam būs dzīvot. Ko tas tehniski nozīmē, atkal ļoti garš stāsts, bet augšām celšanās ir Dieva spriedums par Jēzu. Mēs pateicām, viņam jāmirst. Un ne tikai pateicām, bet izdarījām. Bet Dievs teica, nē, viņam jādzīvo. Un viņš tā dzīvos, ka viņš sēž pie manas labās rokas un viņš kļūst par tiesnesi, kura priekšā tiek izvērtēta dzīvie un mirušie un pilnīgi viss, kas šajā pasaulē pastāv. Un jā, mēs, kristieši, ticam Jēzus augšāmcelšanai. Mēs ticam, ka tas, ka viņš nomira, nebija zīme tam, ka Dievs no viņa atkāpās, kā teica visi tie, kas viņu piesita krustā. Mēs sakam, ka viņš nomira mūsu grēku dēļ, bet viņš ir mūžīgi dzīvs. Un Dievs viņu ir paaugstinājis. Pārvisam. Un šādā nozīmes ir pilnīgi taisnība, ka augšām celšanās ir galvenais arguments, kādēļ mēs sakam, ir vērts darboties un cīnīties, un kāpēc mēs ticam. Tikai lūdzu neiedomāsimies, ka stāsts ir par to, ka ja mēs vienkārši varēsim sev piespiest ticēt neticamām tehniskām niansēm attiecībā uz augšām celšanos, ka tas būs spēks, kas mainīs pasauli. Nē. Tā ticība prasa mūsu piepūli. Bet šeit ir stāsts par to, ka pirmie Kristus mācīja, jums jāsaprot viena lieta, tas tā kā vistuvākais salīdzinājums būtu ar cilvēku, kas, piemēram, tic, ka tas, ko raksta avīzēs, ir patiesība. Un tur atmasko visādus maitas, un vienas, un nelietas, un otras nelietas. Kamēr pēkšņi par man pazīstamu cilvēku uzraksta avīzēs, un visi metās virsū, un pēkšņi saprot pāds. Tas, nē, nu par tiem citiem es vēl varēju saprast, bet
te kaut kas ir pārspīlēts. Te vienkārši izgāž agresiju pret cilvēku, kurš varbūt kaut ko ir izdarījis, bet ne tuvu, ne tā, kā tas tiek pasniegts. Tas bija, ko pirmie mācekļi piedzīvoja. Viņi piedzīvoja, ka Jēzum tiek pārmests kaut kas, kas galīgi neatbilst. Un tad viņi teica, neskatoties uz cilvēku spriedumu, Dieva spriedums ir, ka šis ir mans mīļais dēls. Un tas ir, kas ir augšāmcelšanās. Tik daudz pieminējām, ir vēl viena līdzība, man liekas, un arī tas, man liekas, ir svarīgi mums domāt, ir latviešiem ir tas laimes lāts, ko visi gaida, kā to, kas atpestīs Latviju, un tad visi būs bagāti. Un es domāju, ka tā līdzība te ir ļoti akurāta, un tas, ka tas laimes lāts jau neko neizdarīs, ja mēs paši kaut ko nedaram. Es vienkārši, tā es domāju, tā mūsu tēma pa 700 gadiem, Un vēl viena lieta ir tomēr, mums tomēr vēl pietrūkst tie 40 gadi vandīties par to tuksnesi. Mums ir tikai 25 gadi. Un tad varbūt pēc 15 gadiem tad mēs būsim izvandījušies, un tad viss būs labi. Man ir tā pa pasaulē. Pasaulē. Nu, manas draudzenes un citi kristieši, kad es iet basnicā, un viņi tā pilnā nopietnībā uzskata, ka Dievs ir piesists krustā par viņu grēkiem, un tagad nu, viņu var vairāk arī negrēkot, un ja grēko jau viss ir piedots, nu, atsakot, viss ir skaidrs. Un otrs ir, ka arī paši, nu, pati basnica, nu, varbūt ne mūsu, bet basnica pat pa sevi, uzskata, ka mēs esam, nu, tajā augšņā, un tie citi, kas tur tajā apakšā, tie jau, nu, pestīti gadē tiks. divas lietas, saka, man jāpiebilst. Pirmā lieta ir, ka patiešām tā ir taisnība, ka Jēzus vēl viens veids, kā saprast pestīšanu. Pestīšanu var saprast ar ļoti daudzām metaforām. Jaunajā derībā vismaz piecas ir izdalāmas. Bet vēl viens veids, kā saprast pestīšanu, ir tieši tas, ko jūs sakat. Ka īstenībā Dievs ņem uz sevi mūsu neprāta sekas. Un par spīti tam visam, ko mēs esam darījuši, viņš neliek mums to visu atmaksāt, jo tad gan ar mums būtu cauri. Bet viņš to paņem tās sekas uz sevi. Viņš paņem, lai mēs varētu dzīvot. Un tas ir, teiksim, atkal augšām celšanās stāsts. Respektīvi, mācekļi dzirdējuši, ka Jēzus ir dzīvs, nejūtās komfortā. Jo viņu reāli nodevuši. Un tad, kad viņš apstājās viņu vidū, tās ir ne tikai bailes no spokiem, tās ir reāli bailes, ko tagad viņš teiks. Ja tiešām viņš bija Dieva dēls, tad kāpēc mēs nemirām par viņu? Kā varēja būt tā, ka mēs tur sildamies pie ugunskura un mēs neatceramies, kā viņu sauc? Noteikti viņš kaut ko pārmetīs. Bet viņš saka, miers ar jums. Ja? Viņš atlaiž grēkus. Viņš piedod grēkus. Bet tas, ka baznīca mīl aizmirst to, kas viņi ir, pilnīgi skaidrs. Iznīcinam ķecerus, dedzinam raganas, raganu medības, kārtējais grēkāžu mehānismus, kristietības paspārnē, kristietības vārdā. Jūs pieminējat laimes lāts. Latvieši braukā ar Ziemassvētkos ar bluķi apkārt. Ja? Saliek tur visu ļaunumu, tad nokurina viņu. Ja? Bet tas vismaz civilizēti. Ja? Bet nu, citi, teiksim, tur viens otru būtu gatavi nosist. Tas mūsos ir vienkārši absolūti dziļi. Mums ir skaidrs tas. Un arī baznīcā. Tikai kā Linats sacīja, tāpēc mums ir krusts virs katras bībeles altārī, kā klasiski, teiksim, protestanti to dara. Bībele ir atverama tikai, ja tev krusts ir priekšā. Un krusts tev atgādina. Diemžēl man jums jāsaka ļoti smagu lietu. Krusts atgādina, ka nevis kaut kādi abstrakti cilvēki, bet es un tu, mēs esam spējīgi Dievu vārdā nogalināt Dievu realitāti. Un mēs to, diemžēl, daram. Un tāpēc pie tā vakarēdiena mēs vienmēr ejam ar tādu apziņu, ka īstenībā mēs esam vainīgi. Un pēdējais jautājums vai replika? Man īsti tomēr nebija skaidrs par pestīšanu, jo izveidojās tāds priekšstats, ka nu, es tagad dzīvoju, vēlāk pēc nāves nekas nenotiks.
Un principā cilvēks, kā jūs visu laiku arī teicāt, visu laiku bija uzsvars par cilvēku savstarpējām attiecībām. Un Jēzus arī teica, ka neviens netiks pie tēva, kā tikai caur manīm. Es to saprotu tā, ka tās ir atkal, ja izdodās attiecības veidot starp cilvēkiem, tā kā Jēzus mums parādīja, nu tā laikam ir tā Dieva svētība vai Dieva spēks, jo mēs savā tādā būtībā to nemaz nevaram izdarīt. Mēs nesitam viens otru ne jau tādēļ, ka mēs esam ļoti miloši, bet tādēļ, ka ir paredzēta krimināla atbildība, administratīvā un tā tālāk. Ne? Tas mums ļoti, ļoti tā kā. Un ja man tagad pasaka, ka nu, kā lai saka, ka man nebūs mūžīgās dzīvības, bet man ir labi jāuzvedās, tāpēc, ka Jēzus tā ir sevi, kā saka, parādījis, un viņš to varējis izturēt, te kaut kas neiet kopā, un savukārt, priekš kam tad Jēzus teica, ka jūs savādāk pie tēva netiksiet, priekš kam tad man pie viņa tiksiem, ja tur nekas nebūs. Tāpēc es īsti to pestīšanu neuztvēru. Visa šovakar bija runa par attiecībām. Jā, pie tām ir baigi jāpiedomā. Un te es atkal saprotu, varbūt pestīšana izpaužas tieši tajā, kad Dievs palīdz veidot tās attiecības, tā kā Jēzus parādīja, jo savā spēkā tas nesanāk. Nu, kaut kā tā. Kontrola jautājums un īstenis piedomājot atkal būšu nejaušu. Kontrola jautājums ir tāds. Ja pēc nāves nekā nebūtu, vai tas nozīmē, ka es drīkstu nemīlēt citus cilvēkus? Es noteikti nemīlētu, ja mani nesodītu par to pēc laicīgiem likumiem. Bet vēl nostrādā garīgās lietas, kuras mēs tīri intuitīvi saprotam. Ja es kādam nodaru pāri un man izdodās izvairīties, nu es tagad fantazēju, ja, no laicīgā likuma soda, pilnīgi noteikti zinu, vismaz man novērojumi tā rāda, ka cilvēks tāpat sodīs, bet tas būs kaut kādā garīgā jomā. Viņš cietīs vainu caur saviem tuviniekiem, caur savu veselību vai kaut kā. Bet tas kaut kā strādā, kaut kā darbojās. Es to nevaru aprakstīt, bet to tīri intuitīvi, man liekas, mēs katrs to jūtam. Es uzdevu to jautājumu tāpēc, ka, manuprāt, tas ir tāds ļoti, ļoti būtisks jautājums, kas pārbauda mūsu kaut kādus iekšējos procesus. Un, protams, ka var sacīt, ka es mīlu tāpēc, ka savādāk Dievs vai kāds cits man ieliks cietumā. Valsts man ieliks cietumā, ja es nemīlēšu pēdiņās. Dievs man ieliks ellē, ja es nemīlēšu bez pēdiņām vai ar pēdiņām. Un es atļaušos apgalvot, ka tad tā vispār nav mīlestība. Tā, vispār, tā ir godīga līdzās pastāvēšana, tā ir kārtīga mīlestības imitācija, viss kaut kas tas ir. Jo mīlēt nozīmē, ka es mīlu. Un drīzāk pat, ja kāds man liktu cietumā par to, ka es mīlu, nevis otrā. Un ar to es vienkārši saku, ka tas, ka mēs te par tām attiecībām runājam, tas nav nieks. Tas ir stāsts par ļoti būtisku cilvēku iekšējās pasaules transformāciju, ko kristieši aprakstīja, ka tev tiek iedodas svētais gars, ka tu esi pilnīgi citā garā, tu pilnīgi savādāk domā. Bet vēl par to nākotni. Kaspars ļoti labi man ir bišķiņi palaboja vai varēs nekārt precizē. Ir olam hazē, esošā pasaule. Un ir olam habā. Es ticu uz dzīvi pasaulē, kas nāk, saka Nīkais ticības apliecība. Vai nākamajā pasaulē, kā mēs latviešu tulkojam. Tas ir nepareizi, nav kaut kāda nākamā pasaule. Bet pasaulē, kas nāk. Un šeit ir mana dzīve, jā, viņa ir ļoti konkrēta ar savu sākumu un galvu. Un Bībele apgalvo, ka tad, kad pasaule būs sasniegusi savu piepildījumu, tad šeit būs redzams, ka katra mūsu dzīve tur ieguvusi savu vietu un savu turpinājumu. Skaidrs, jūsu dzīve tāda, kādu jūs nodzīvosiet, uz mūžīgiem laikiem tāda būs, un tas būs jūsu ieguvums, un tas būs jūsu ieguldījums, un tā būs jūsu nodzīme arī šajā nākotnē. Kāda viņa tehniski būs, jaunā derība par to nerunā, tad jums jālasa starpdarība un citi jocīgi teksti. Tur visi viņi zina, kā tas viss notiks, bet dīvainā kārtā tas nav nekas no tā nav iekļauts Bībeles kanonā. Bībeles kanonā mēs tikai ļoti tā aptuveni, Jāņa atklāsmes grāmeta, bet Jānis saka, nu, man tur tāda parādība rādījās. Un mēs saprotam, ka tas pēc definīcijas ir jāsaprot simboliski. Respektīvi, kā tas tehniski būs, lūdzu man neprasiet. Bet mēs zinām, ka katra mūsu dzīve piedzīvos augšāmcelšanos. Un augšāmcelšanās nenozīmē, ka tu pamosties un tu vienkārši ej uz priekšu. Augšāmcelšanās nozīmē, ka kaut kādā ziņā tā dzīve, ko tu esi nodzīvojis, iegūst, vēlreiz atkārtošu, savu dzīvo
turpinājumu, savu dzīvo vietu tajā nākotnē. Ja es pieņemu, ka jums būs iespēja redzēt šo savu dzīvi starp citām dzīvēm, es tagad pilnīgi spekulēju, bet no turienes izriet tas, par ko mēs varbūt tiešām īstenībā šovakar pa maz runājām attiecībā no tēzes, ja? Par to, ka mans skatījums uz manu dzīvi varētu būt ļoti atšķirīgs. Un šobrīd man viņš ir vienā veidā, bet tad, kad es apskatos uz savu dzīvi kopumā, viņš izskatās pavisam savādāk. Pestīšana izpauž tajā, ka tava dzīve iegūst tādu saturu un tādu kvalitāti, ka tu gan tagad vari nodzīvot labāko savas dzīves versiju, teiksim tā. Tu vari piedzīvot jau tagad to, ka mīlestība tev izceļ no visām tavām bedrēm laukā. Un tu zini, ka tev ir tava neapšaubāmā daļa un vieta tajā olam habā, tajā pasaulē, kas nāk. Bet tas nenozīmē, ka tu vienkārši pārcelies, teiksim, debesīs un turpin būt tikpat kašķīgs. Un turpin mīlēt tāpēc, ka savādāk tevi izmetīs laukā. Nu, respektīvi, nē. Tu nodzīvo dzīvi, kurā tu iemācies kaut kādas lietas, tu piedzīvo kaut kādu transformāciju, un šī transformētā dzīve iegūst. Bet kolēģi ir labāk. Man ir tikai viens jautājums. Vai jūs ticat, ka šogad 21. decembrī mēs daļu tiksim pestīti? Jo būšot pasaules galas. Bet tas, ko es tas visiem. Bet es gribēju piebilst mazu lietiņu tikai par to, ja? Ko jūs teicāt? Visi, jums bija viens kodola vārds, un tas ir paties, jo Jēzus bija paties. Un mums nesen aizgāja, ja mēs pagalbājām cilvēku, kura dzīve arī bija paties, un tas ir Jānis Stradiņš. Un, diemžēl, tagad notiek spēle ar šo citādību, un šajā citādībā parādās ļaunums, kur marginalizācija, mēs gandrīz baidamies minēt šo vārdu norma, kur marginalizācija, kas normāliem cilvēkiem nav pieņemama, tiek padarīta, ja, par šo sakrālo, kaut arī tur slēpjas ļoti liels ļaunums, bet mēs baidamies no to, no tā nedod Dievs, ka būs šis te seklais, ja, mehānisms, ja, seklā, kā jūs teicāt, grēkāzes, ja. Tas mums visos ir iekšā, bet ir dažādas citādības. Un tagad šī spēle, kad izlikties, ja, par to, kas tu neesi, ir svarīgāk nekā, kas tu patiesībā esi. Un ļoti bīstams ir šis te moto atļauts viss, kas nav aizliegts, kas vienai daļai tas ir tāds kā princips. Paldies! Paldies par šo repliku. Man izklausās, ka šī tēma nebūtu šovakar nav izsmelta. Man izklausās, ka mums būtu vēl kaut kādā brīdī jāpievēršas mūžīgās dzīvības jautājumam, augšām celšanās jautājumam, vēlreiz soli pa solītim tam jāiziet cauri, bet izmantojot savu iespēju par pestīšanu runājot, es teiktu Pāvila vārdiem, kur viņš saka, ka mēs, man liekas, vēstulē Kolosiešiem viņš to raksta, ka mēs dzīvojām tumsā, bet tagad Dievs mūs ir pārcēlis savu mīļotā dēla valstībā. Un atkal, draugi, tas nav stāsts par pārcelšanu kaut kādā viņa pasaulē, viņš to runā par dzīviem cilvēkiem. Es teiktu, ja te mēs zīmējam to kvadrātiņu, es viņu pazīmēšu mazliet lielāku, kā kolēģis iezīmēja cilvēka dzīvi, tad es teiktu, lūk, mana dzīve un pestīšana ir tad, kad es spēju vienā brīdī reģistrēt. Lūk, ir mans periods. Nemīlestībā, mans periods bailēs, un pēkšņi es reģistrēju, manī nav baila, manī nav nemīlestības. Es esmu piedzīvojis to, ka pats esmu pieņemts, un spēju un mācos pieņemt citus. Tas ir pestīšanas notikums. Tas ir notikums, tas vienlaiks ir process, bet es domāju, tā ir šī pāreja, šīs pārejas reģistrēšana. Kā, un ļoti spilgts bibliskais tēls ir pats Pāvils. Viņš ir Sauls,
kurš ienīst, kurš vajā, kurš nemīl, kuram riebjās, kurš nogalina, kuram ir leģitīmi attaisnojumi to darīt. Un tad viņš piedzīvo kaut ko, kā rezultātā viņš sāk pieņemt, viņš piedzīvo izlīgumu, un viņš pilnīgi citādākām acīm raugās. Tā ir pestīšana. Un jā, var būt, ka es visu šo noklausos un secinu, es neko no tām nejūtu. Nekad neesmu jutis un nejūtu šobrīd. Saskaņā ar šo es neesmu pestīts. Jā, tas varbūt ir mans stāvoklis. Un tur man ir jābūt pietiekami patiesam pret sevi, lai to konstatētu un atzītu. Es joprojām nezinu, ko nozīmē pestīšana. Bet es ilgojos pēc tā. Un ja kaut vai šo es reģistrēju, tas nozīmē, ka pišķiņ jau manī tur ir kaut kas pavēries. Ja vismaz manī ir ilgas pēc pestīšanas, tas nozīmē, manī šis process ir lēnām sācies. Un ļausim šim procesam mūsos notikt ar to paļāvību, ka vienu dienu es varēšu atskatīties un teikt, jā, es mīlu. Mums pat vairs meditācijai nav laika. Paldies, mīļie draugi! Nākamreiz, kā jūs zinat, ir 16. decembris, kad mēs būsim diezgan tuvu Ziemassvētku laikam. Tādēļ mēs parunāsim joprojām par Jēzus Kristus personu, bet tādā Ziemassvētku kontekstā vairāk, proti ticības apliecības otrā daļa, ieņemts no Svētā Gara, piedzimis no Jaunavas Marijas. Padomāsim par to. Noslēgsim ar lūkšanu. Un noslēgsim, protams, ar lūkšanu, skaidrs.